Re, viss ēters ir te! Teātra trupa Kvadrifrons no Rīgas cirka pārcēlušies uz Pārdaugavu, kur bijušajā Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes ēkā no rudens skatītājiem piedāvās jaunas izrādes. Bet teātra apvienības jaunākais projekts ir pēc viduslaiku franču epos motīviem taps iestudējums Rolanda dziesma interaktīvās klausām izrādes formā. Šo mēs nebūtu izdomājuši, ja nebūtu bijis Covids, un es pat nezinu, vai Latvijas teātris to uztvērtu kā teātri, ja nebūtu bijis Covids. Nu, ka tā kā īstenībā tas droši vien nokļūtu kaut kādā audio grāmatas interaktīvajā plauktiņā, nevis teātra jomā, kā tas ir īstenībā izvērties pašlaik. Kvadrifrona versijā eposa darbība pārcelt uz mūsdienu Latviju, kur asiņainā sadursmē iesaistās nevis franču un basku karaspēki, bet gan Latvijas lauku kori, kas sacenšas koru karos. Kora kari tur notiek tajā viss tiešākajā šī vāra, praktiski notiek fiziski kari tur tiešām. Nu, tā kā, un tas viss pateicoties tam oriģinālu darbam, no kura mēs tiešām vairāk vai mazāk paņēmām to pamatstruktūru. Mēs brīdinām visus savus skatītājus, ka tā izrāde tiešām ir ļoti, ļoti asiņaina. Tur tā kā tiešām netrūkst ļoti asiņainu momentu un detalizētu miršanas aprakstu dažādos veidos. Protams, var izvēlēties kādos pats, bet tas tur ir. Un jo paveicis ir arī seks. Jā. Notikumu gaitu lugā, iegādājoties biļeti ar 5 ciparu kodu un izmantojot piedāvātās programmas izvēles telefonā, var noteikt katrs klausītājs individuāli. Ja gribi atriepties, taustiņš divi. Tā ir diezgan komplicēta sistēma, ko mēs uztaisījām kopā ar LMT. Un šovakar noteikti pārēja uz to īsto sistēmu, kuru saņems arī klausītāji, un es ļoti, tas pašlaik man galvenais ir, lai tas viss kaut kā funkcionē. Klausām izrādes Rolanda dziesmu veidotāji interaktīvajam piedzīvojumam aicina izbrīvēt laiku līdz 2 stundām, parūpēties par ko garšīgu un neaizmirst uzlādēt tālruni. Skaidrs, ka šī nebūs tā atgriezeniskā saite, kurā mēs dzirdēsim, kā cilvēki tur papriecājas, pasmējas un aplaudē, bet man jau liekas, ka bez tā arī dažkārt var iztikt, bet nu kaut kādu komentāru, protams, no malas gribētos dzirdēt. Teātra apvienības Kvadrifrons klausām izrāde Rolanda dziesma būs pieejama visiem klausīties gribētājiem līdz 31. oktobra pusnaktī. Līga Gaigala un Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.